Re, viss ēters ir te! Ziemeļvalstīs vienīgais A-klases filmu festivāls Tallinas Melnās naktis šogad notiek 26. reizi. Ik gadu tajā izrāda vairāk nekā 400 spēles, animācijas un īsā formāta filmas. Tāpat tā ir platforma, kur tiekas kino profesionāļi, tostarp arī jaunie aktieri. Šogad uzmanības centrā žūrī izvirzīja 8 jaunos talantus, starp kuriem arī Kārlis Arnolds Avots. Mēs esam redzēti. Tas ir pats galvenais, ka mēs šobrīd esam redzēti, jo aktieri ir, kā mēs zinām, ārkārtīgi daudz. Un žūrija bija diezgan nopietna, un neviens no viņiem iepriekš mūs nezināja. Un tie ir nopietni cilvēki, tie casting direktori, kur ir, un žūrijas locekļi, kur ir piedalījušies filmās ar von Trieru, castingu veikuši Wittenberga filmām, un Godland, nu tādi tiešām Eiropas lielajā. Kastinga direktori. Plašāku publiku Kārli Arnoldu Avotu iepazina ar galvenajām lomām nesen iznākušajās filmās Mīlulis un Janvārs. Šie darbi jau ir izrādīti ārzemēs, ieskaitot Tallinas festivālu. Līdz šim brīdim es varētu secināt un teikt, ka Tallina man ir bijis mīļākais festivāls. Viņš tiešām ir mājīgs un no visas pasaules plaši pārstāvēts un arī industrija. Filmas, ārkārtīgi daudz ko redzēt, milzīga dažādība, daudz konkursi, brīnišķīgi. Es domāju, ka mums ir uz ko tiekties tādā ziņā. Jā, tiešām A-klases festivāls. Kaut arī Kārli Arnolda Avotu ir iepazinuši ietekmīgi producenti un aktieru atlases profesionāļi, viņš pats uzsver, ka vismaz šobrīd pirmajā vietā ir un paliek lomas latviešu kino. Man nav nekādu romantisku vīziju par darbu kaut kur Eiropā, un es tīri reāli domājot zinu, ka tikai Latvijā, ar Latvijas projektiem es varu tikt arī pamanīts Eiropā, un ja es kaut kur arī dabūšu kādu sadarbību no šiem castinga direktoriem vai aģentiem piedāvājumu, tad tā es neesmu pārliecināts, ka tā būtu būtiska loma, bet Latvijā, manā zemē, man ir iespēja spēlēt lielās lomas, iznest lielos stāstus, jo te man to uztic, un tā ir mana valoda, un savā valodā es varu vislabāk pārstāvēt, nu, izmantot savas aktieru prasmes. Un vēl, tiekoties ar industrijas speciālistiem, Kārlis Arnolds Avots izmantoja iespēju prezentēt vēl topošu projektu. Tā būs filma par basketbola leģendu Uljanu Semjonovu, kurā galveno lomu spēlēs mūsu sarunu biedrs. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.